Skrunda gatava iekarot Latvijas ūdeņus. Kopš šodienas pie Latvijas krastiem paturlē jauns kuģis – Skrunda. To izmantos ne tikai militārām vajadzībām, bet arī civiliem mērķiem, piemēram, cilvēku meklēšanai un glābšanai jūrā. 3 gadu laikā Skrundai pievienosies vēl 4 līdzīgi patruļkuģi. Stāsta Miroslavs Kodis. Solī pa solim Rīgas kuģi būvētāvā top jauns patruļkuģis. 25 metrus garš, 13 metru plats, 2 korpusi. Šeit būs kuģa komandas kajītes, te kapteiņa darba vieta. Šo daļu, ko sauc arī par komandu tiltiņu, uzlika pirms nedēļas. Šeit vēl ir jāpabeidz metināšanas darbus un tad var likt visus nepieciešamus vadības iekārtas. Un tad arī pēc vairākiem mēnešiem būs gatava arī šī kuģa daļa. Kaut arī kuģa platforma ir salīdzinoši neliela, tomēr kuģis varēs darboties arī sarežģītus apstākļos. Piemēram, pārvarēt 3,5 metru augstus viļņus vai izlausies cauri neliela biezuma ledus kārtai. Būvniecības process no nulles līdz brīdim, kad kuģis tiks nodots lietošanā, aizņem nedaudz vairāk par 2 gadiem. Un svarīgi tas, ka par šo patruļkuģi var droši teikt – ražots Latvijā. Protams, ka šādas dažas detaļas tik vēsts no ārzemēm, bet viss saliekam te pat Latvijā Rīgas kuģu būvētāvā. Kuģis ir būvēts no alumīnija, strādā tikai Latvijā dzīvojuši cilvēki. Būvdarbus plāno pabeigt nākamā gada vasarā un tad kuģi viesīte, tāds ir kuģa nosaukums, nodos to īpašniecei Latvijas aizsardzības ministrijai. Viesīte pievienosies Skrundai, patruļkuģiem, kurš lietošanā tika nodots šodien. Tiesa gan šo kuģi sāka būvēt Latvijā, bet pabeidza Vācijā. Ar kopējiem spēkiem līdz 2014. Gadam Latvijas vajadzībām plāno uzbūvēt 5 tādus kuģus. Būs arī Cēsis, Jelgava un Rēzekne. Kuģu nosaukumi izraudzīti atbilstoši nozīmīgākajām brīvības cīņu norises vietām Latvijas novados. Kuģa Skrunda oficiālajā nodošanas ceremonijā komandu personīgi apsveica valsts bruņoto spēku augstākais vadonis – Latvijas prezidents Valdis Zatlers. Kuģi komandieri! Es! Pie manis! Klaus! Valsts prezidents, tu kuģi komandieri kapteiņš būtu pēc jūsu pavēles ierdī. Saņemēt. Ar šo kuģi mēs nevaram vairs nodalīt tīrus militāros un tīrus civilos, tīrus civilās funkcijas. Miera laikā, protams, ka viņš kalpos civilajām funkcijām. Ja būs nepieciešamība, tad mēs būsim gatavi arī uzstādīt militāro aprīkojumu un attiecīgi reaģēt. Tas ir nenovērtējami labs projekts, jo šis ir patruļkuģis, bez kuriem neviena valsts nevar iztikt, tas ir pirmām kārtām. Otrām kārtām šis kuģis ļaus mums daudz ekonomiskāk sadalīt savus resursus, jo agrāk mums tām pašām vajadzībām bija vajadzīgi 9 parastā vai vecā tipa kuģi, kamēr šāda tipa kuģi mums būs vajadzīgi tikai 5. Viens patruļkuģis izmaksā aptuveni 8 miljonus latu. Pēc flotīles modernizācijas prioritāte būs sauszemes bruņoto spēku nostiprināšana. Uzsver aizsardzības ministrs. Gaisa spēku attīstība pat laban nav plānota. Miroslavs Kodis, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.